Kur ziņas briest un rūkst, tur kaislības puto un kāp prāta toverim pāri. Neliela atziņa no Rudolfa Blaumaņa straujās un karstasinīgās lugas no saldenās pūdeles. Briedabas iestudējuma aktieri no Pannas teātra piebilst, ka tā esot arī pati erotiskākā Blaumaņa luga. Iestudējums sācis ceļu pie skatītājiem Latvijas Briedabas estrādēs un ar aktieriem tikās žurnālisti Ilze Strange. Nu, neierobežotā pozitīvā erotika, pozitīvā dzīves dziņa, tikums un godīgums, nu, tādā vienkāršā formā tai pāri man nu, ļoti, ļoti patika tā temperamentīgā latviešu tāda spāra daba uzzīmēta tam Blaumanim. Rudolfs Blaumanis lugu no saldenās pudeles aizvadītā gadsimta pašā sākumā rakstīja, lai paceltu ļaudīm garu. Tajā ir daudz smieklīga nerātnība un kārtīgs temperaments, kas nojauc mītu par latviešiem kā gurdiem ļaudīm. Nekas jau diži nav mainījies kopš tiem laikiem, jo stāsts jau ir par attiecībām, cilvēciskām attiecībām. Vai tur ir piena mašīna ar mikročipiem vai bez viņiem, tam nav nozīmes. Jo stāsts ir par mīlestību, par greizsirdību, par kaut kādām pārprastām jūtām, par nesadzirdēšanu. Nepietiek ap to, Marija var lakstoties jāķers vēl pie auces, es viņam katu mozīšu. Lūgā ir ierakstīts, ka nabaga kalps, kuram pēkšņi piedāvā 2000 rubļu, viņš šokā atkārto pie sevis 2000, un tajā brīdī aiz skatuves kliedz pičuks. Šis skaņu un emociju salikums visā tajā lugā, ja? Vienu otru papildinot, ja? Ir ļoti, ļoti skaists raksts. Ja? Humorīga tā dramaturga pieeja. Aktrise Zane Daudziņa izrādē būs Lavīza, kura Ezerlauku saimniecības glābšanas vārdā būs gatava mīt gredzētas kaut ar kalpu puisi. Aktrise Blaumaņa lugā spēlēs pirmo reizi. Man būtu vienalga, es varētu arī Blaumaņa lugā galda kāju spēlēt, tāpēc es esmu ar mieru arī spēlēt tādu personāžu, kas ir nu, krasi atšķirīgs no manas pašas un ļoti grūti tādā tikt iekšā. Viņa jūtas kā saimnieks un man liekas, ka tur parādās tās lugas aktualitāte, ka ir daudz šīs te lomas sakarā man nācies domāt par to, kā vispār jūtas cilvēks, kurš nav savā vietā. Mārim Bezmeram ticis taukšķis. Viņš būs izmisīgi lēmumu priekšā. Zaudēt nevainību vai nomirt puisī. Tas anti-erotiskais tās taukšķis, kas ir tā kā opozicionārs tam visam, kas nē, man to viss nevajag. Es tā kā pretī turos un, nu, un līdz ar to es tāds bišķiņ nezinu, kā lai saku, tāds outsiders no tā visu pasākuma. Viņš bet, būtu svēts kā baznīcas jā, jā. Svece. Izrāda no saldinās pudeles šajā vasarā būs skatām daudz viet Latvijā, bet jau šovakar Alūksnē. Ilze Strange, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.